Tā, nu ko, izskatās, ka mēs esam laivā. Sveiki visiem! Tā, Windows 10 pop-upi. Nu ko, pirmā spēle Beastorm pret Team Exanimo. Diezgan interesanta spēle patiesībā. Spēļu sarakstu var apskatīties mūsu mājaslapā. Rakstiņš ir izveidots, kādas spēles tikšana spēlēts. Šo turnīru ir 6 komandas piereģistrējušās ar tādu nolūku, ka mēs vērosim Challenger sērijas šodien, kur piedalīsies arī mūsu pašmāja komandas. Un 3 stundu pauzīt būs turnīra laikā. Paskatīsimies, kādiem čempioniem spēlē abas komandas. Mēs redzam, Grijans ir Skarner, bet tā, visu secīgi tūlīt sakārtosim. Tā. Nu ko, Kails pret Azir, Kaila pret Azir midlane, Dragons ar Kailu. Esam redzējuši iepriekš viņu ar šo čempionu, jebkurā gadījumā. Arī Bazils spēlē ar Kailu, cik man ir zināms, Twisted Treeline fanāts. Un botlainā ir Kalista Lucians. Kalista ar bārdu pret Lucian Braum. Lucian Braums vēl joprojām spēcīgs. Džungļos Skarners pret Graves. Skarners nedaudz off-meta picks, bet Grijans noteikti. Proti ar viņu spēlēt, un toplēnā Trundles pret Nautilus, klasisks matchups, teiksim tā. Un spēle ir ļoti līdzīga šobrīd. Spēle ļoti līdzīga. Beastorm botlanes ir nedaudz priekšā, ne, kaut arī viņi arī iet ļoti līdzīgi pateicoties Relic Shieldam. Braums arī laisk to minions un dod zelta Lucianam. Nav vēl bijis First Blood šajā spēlē, pirmās asinis, un ļoti lēns sākums šai spēlē. Tag ir otrādāk, jep, tieši tā. Jep, ir gan otrādāk. Fiks to izlabosim. Tagad jābūt visam pareizi. Jā, tas man arī nedaudz mulsināja droši vien. Tā. Nu ko. Trundle Nautilus matchups ir diezgan interesants. Abiem čempioniem ir savā ziņā sustains botlane. Nākas bārdam izflašoties ārā. Homeless Fish. Un vēl joprojām nav First Bloods botlane. Lucianam ļoti maz dzīvības rents, protams. Ja nemaldos, bija kādi 2 vai 3 stēki uz Lucian, tāpēc īsti kill pressures nekāds nebija, bet tik un tā labi nospēlēts no Team Exanimo puses. Un redzēsim, ko spēs Bārds izdarīt šajā spēlē. Drīzumā jau neesam redzējuši vēl nevienu roam no viņa apkārt. Tā, un ja jums ir kādi jautājumi, droši varat tos atstāt čatā, čatu es lasu, un saistībā ar Exanimo, kā jau es minēju, šajā turnīrā piedalīsies 6 komandas, 8 komandu vietā, ar tādu nodomu, jo mēs plānojam lielis stans no bārda, aptur Lucian Kalingu, un principā, aptur, jā. Kaling gandrīz vai tieši tajā pašā brīdī, kad viņš sāk ultot. Labs stans. Graves ņēms blue buffu, palīdzēs nodos to Aziram, bet kā mēs redzam, Grijans ar dragūnu mēģinās viņiem nedaudz
patraucēt vai vienkārši izčekot, kas tur notiek. Šis vārds droši vien pamanīja Kailas Roma diezgan ātri. Un Nautilus, nestoties to, ka viņš atpaliek CS, bet viņam ir tas pressures, ko tad izdara Griens. Griens varētu izdoties samērā neslikts gangs toplēnā, tieši tikko pazuda vārds šajos krumos, viņš tika atsvaidzināts, bet tik un tā Griens veic ceļu savu blue, kuru visticamāk nodos nekailai interesanti. Jebkurā gadījumā Krebs pamana pink vārdu un cik tad īsti, kuram ir nauda lūšanam, pietiek Golds BF svordam un zābakiem, ja viņš to vēlas iegādāties, teiksim tā. Matt Solomons iztērē ultimate priekšlaicīgi. Pirms Griens bija ieradies iespējams. Nē, tas nebūs tomēr kills. Bet Kailai ļoti maz dzīvības. Dragūnam ir ultimates, tāpēc īsti viņš droši vien neuztraucās par to, ka Azirs varētu viņu devot zem torņu un nogalināt. Bet tikmēr tiek inveidots Team Exanimo blue buffs un nestoties to, ka Azirs netrāpīja savu ultimate, tik un tā Ghost First Blood. Labs ultimates no bārda patiesībā izglābs savu pakaļ. Un uzliek sev ultimate vai Bazils komitos. Vēlas iegūt šo otro kīlu un nespēja iziet no torņa. Riskanti nospēlē, riskanti ļoti pārgalvīgi. Pirmā spēle šajā turnīrā, es domāju, ka abas komandas iesildās vēl joprojām. Tā teikt, kā nekā trīs nedēļas šajā klubā nekas nav noticies. Bet, nu, atraduši spēlētāji ir no Lana. Šis ir trešais turnīrs MSI sezonas ietvaros. Skatīsimies, kas notiks. 11 minūtes ir pagājuši, nekas īsti nav noticis. Vēl joprojām pieņemsim pūķis nav bijis īsti kontestots. Neuzskat droši vien komandas to par augstu prioritāti. Un Dragons grib sākt ar Guinso Rageblade'u. Interesanti. Bet noteikti, kad viņš viņu savāks, Kyle kļūs par milzīgu draudu. Nāk Graves gankot. Lielis ultimates no Azir nav kur sprukt. Un collateral damage arī piebeidz. Labs ganks. Veiksmīgs ganks. Kailai pat bija vārds šeit, interesanti, kā Graves tika garām. Pastīsimies vēlreiz. Droši vien, ka Dragons nedaudz overcommitoja, tā bija grūti attīt. Apakaļ ir uz īsto brīdi. Jā, noliek vārdu topside un Graves pēc savu red buffa uzreiz dosies uz ganku. Tikmēr Bazils. Lielis ultimates atgrūž, nu jā, tas vārds īsti neglāba viņu, jo Graves vienkārši pārdašoja pāri šai sienai un bija jau stipri par vēlu, kad Dragons pamanīja pretnieku džangleri, bet tik un tā iespējams, ka Bazils varētu solo killot viņu šajā leinā un 2-2 fight šobrīd intensīvs bottom leinā, Brams novēst to flashu. Beigās, es domāju, ka viņi tik un tā nespētu izglābties. Labs double kills Team Exanimo par labu. Iespējams kompensēs divus kills vidū. Un vai viņi mēģinās tikt pie torņa? Es
tas, ka viņi nav pārāk dedzīgi šajā jautājumā. Nav pārāk dedzīgi. Zem torņa mirst Nautilus toplēnā. Interesanti. Paskatīsimies replay, kā tas īsti notika. Mazāk nekā pusdzīves ir Nautilusam. Un Trundles Bites nolitoja droši vien. Jā, ultimates ir iztērēts un pat flash iztērē flashu, bet tik un tā tiek nogalināts Pekasijas. Diezgan viegls kills priekš Matt Solomon, kurš nenoliedzami ļoti labs toplēners. Tikmēr trīs cilvēki invades pretinieku džungļos no B-Storma atrod viņu Griandu un iespējams sīģos vidus torni. Patiesībā diezgan neslikts sīģkoms no B-Storma puses arī, tā teikt, viegli daivot zem torņa viņiem ir. Ļoti daudz CC viņa komandā, un Matt Solomons varētu būt diezgan pamatīgās nepatīkšanās. Četri cilvēki iet viņa virzienā. Viņš, protams, to saprot. Bet, nu... Gāzīs tomēr. Team Exanimo apakšējā lēnā torni Grians uzskrien trīs pretniekiem. Grēbis pārflašojās pāri. Neatrod tomēr kīlu. Nesakoja viņam līdzi sava komanda. Kaut arī, manuprāt, Azirs varēja pārlikt pārtai sienai kopā ar Braumu. Pauze. Grūti pateikt, no kuras komandas. Team Exanimo nopauzē spēli. Un ļoti, ļoti vienlīdzīga spēle šobrīd, bet Azirs, 3 kīli, sāk diezgan pamatīgi skēloties. Gandrīz 2,5 tūkstoši viņam ir iekrāti. Sāks bildot Guinso Blade visticamāk. Un sāks vienkārši pamatīgi skēloties midgame'am un jau late-game'am. Turpretīm Kailai vēl joprojām nav Guinso Rageblades 16. Minūtē. Un zaudē kontroli pār saviem džungļiem. Trīs cilvēki ņem Team Exanimo. Blue Buff lielis ultimates no Azira, kas iemet Team Exanimo strupceļā, teiksim tā. Nebija viņiem kur beigt. Un iespiež pie sienas. Un Grians atdod savus. Var redzēt, ka pretnieki vienkārši cenšas izfokusēt Skārneru, tā teikt. Un izslēgt viņu no šīs spēles. Grēvs dara lielisku darbu, palīdzot savai komandai tādā veidā. Un iespējams viņi fokusēs pūķi. Viņi fokusēs pūķi. Grūti pateikt. Divi torņi pret vienu priekšrocība ir B-Stormam. Vēl joprojām tornis stāv, outer tornis apakšējā lēnā. Un redzēsim, ko tālāk fokusēs B-Storms. Ļoti grūti ir pateikt,
kas tad būs tad īsti viņa nākamais mērķis. Īsti par scaling viņiem droši vien arī nevajadzētu uztraukties, jo viņiem ir Azirs un Nautilus, kas diezgan labi scalojās. Nautilus, protams, būs nenogalināms. Graves, viens pret diviem, tiek atbaidi, teiksim, pretinieks, protams, Azirs tur pataisiens jau bija, kas varētu darīt dažādas brīnumus. Bet atkal Trundles milzīgs prešers tiek nolikts toplēnā, jo viņš var viens pret viens tikt galā ar Nautilus un ir abiem toplēneriem arī teleports. Ja nu gadījumā izraisīsies cīņa pie pūķa, tad visticamāk, ka tā būs, ka tas būs full teamfights 5 pret 5. Atrod Griandu atkal savos džungļos un izstāst, ka viņš arī šoreiz bārda ultimates. Ļoti daudz īsī visi ultimēti tiek izmantot uz Grianu, lai viņš izdzīvotu. Krīt, izskatās, ka Beastorm komanda Kaila ir Guinso, Rageblades, full stacki, sakrāti, teamfight laikā, atrod arī Graves, Slows, un visticamāk, ka tas būs arī shutdowns. Wow! Bārda ultimates bija tieši pietiekami, dev tieši pietiekami laika, lai Kalista varētu ieltot viņu iekšā pēc tam lielies chains EC patiesībā, un tad vēl Kaila uzmet savu burbuli. Interventionu. Un kamēr viņi visi fokusē nemirstīgo skārneri, tikmēr visi Exanimo komandu vienkārši pārgājiņiem pāri. Interesants teamfights. Negaidī, tiešām. Tāda iznākuma. Bet nu, abi toplēneri ir iztērējuši savus teleportus. Iztās, ka Nautilus viņi ir iztērējis, lai tikt atpakaļ uz lēnu. Un viņš mēģinājis ir iepušot Trundlu, atpušot viņu atpakaļ. Fabijs ir iekļos nelielās nepatikšanās, Bārds jau ir palīgā, droši vien, ka nolendos stanu, bet tur ir četri cilvēki no Beastorma. Graves tiek pie kila un Bārds centīsies tikt prom. Nolendos stanu, bet es nedomāju, ka to būs pietiekoši arī Grians. Gribēdams palīdzēt savai komandai, jā. Triple kills Graves, un problēma tagad sākas tajā, ka Gravesam ir 6 kills, un viņš kļūst par to, teiksim, trešo carry savai komandai, un viņš ne tikai palīdzēja early ļoti savai komandai ar gankiem un arī ar skārneru kontroli, bet Dragoons nelielās nepatīkšanās pretinieki ieslīdz galam. Wow, tas spokes uz Fabi. Dar ļoti daudz damage Beastorm komanda un sāk pamatīgi outscalot pretinieks, kaut arī Trundles un Kyle. Grūti teikt, ka viņas tiešām kāds var outscalot, bet nu jā. BTP uz to fightu no Nautilus, tad pastīsimies. Tā, tas ir tieši pirms šī fighta, ja nemaldos. Nē, tas fights bija vēl iepriekš. Tūlīt ātri pastīsimies, kur tad īsti Nautilus izterēja savu teleportu. Viņam ir vēl joprojām teleports. Droši vien, ka viņš varbūt viņu canceloja. Trundles cancelo savu teleportu un Nautilus. Kur viņš īsti iztērē viņu? Viņš mēģina noķert Kailu. Bet izskatās, ka viņš vienkārši atteleportēsies atpakaļ uz savu torni, lai Trundles viņu nenosīstu. K
kaut kā tā. 14 kīli ir Beastorm komandai. Trandals redz 3 low pretiniekus. Nu jā. Nu, kurā gadījumā viņi to teleport īsti neko daudz nedabūja. Ārā. Trandals viņu canceloja un jā. Nautilus vienkārši izglāba savu torni, bet nu tik un tā. Iespējams, tas teamfights būtu pavisam citādāks, ja Pekasi būtu ieteleportējies teamfight laikā un no kādu noultojas no pretiniekiem. Varbūt tad tas būtu pavisam savādāk pavērsies. Bet nu... 5 torņi pret 1. 6000, nedaudz vairāk par 6000 ir priekšā sarkanā komanda. Un droši vien, ka sāks jau gāst inhib toņas drīzumā, vai arī barons. Barons ir ap. Ļoti, ļoti bīstamā situācija ir Exanimo. Ja nu kāds no viņiem šobrīd nomirst, tad visticamāk, ka tas arī būs barons. Un mēģina iepušot visus lēnus. Rotē viņi uz top lane lieliski izvārdot augšējie džungļi. No tīm Exanimo redzēs viņu visu pretnieku kustību šajā kartas pusē. Nautilus tikmēr ir jau iepušojis līdz pēdējam inner tornim. Un lūk arī parādās stiprā puse šim siege kompam, teiksim tā. Azirs var ļoti labi polkot, un kad viņi izpolko pretnieks līdz, teiksim, pusdzībām, viņi var mierīgi daivot ar Braum ultimate, Nautilus ultimate, un Graves arī dar ļoti daudz damage šobrīd. Nevar aizstāvēt gluži šo torni. Tas, ka tūlīt pat viņš arī kritīs, bet vai būs teamfights? Labs bārda ultimates neutralizē 3 pretiniekus, bet pataupīja savus ultimates Team Exanimo. Tas ir Beastorms un viens kills. Teiksim tā, bet visa pārējā komanda aizbēga bez dzīvībām. Izskatās, ka šis būs arī inhibs. Mēģina aizstāvēt savu bāzi, kā var, Brahms, knapi izdzīvo Dragoons. Nav viņam ultimates. Azirs tiek viņu galā. Nautilus tikmēr tanko Nexus torni. Ir palicis tikai bārds dzīves. Vai viņi mēģinās iet līdz galam? Droši vien. Tas, ka ne, pietrūks dzīvības, cik viņiem nauda ir uz rokām. 2000 Aziram Lušanam. Gandrīz 10000 gold līdz un principā Beastorms var aiziet paņemt baronu. Ja nepaņems baronu, vismaz izforsos teamfight un ar 10000 gold lead būs diezgan vienkārši uzvarēt šo teamfight un tad arī pabeigt spēli. Milzīgs vējus arī bottom lane šobrīd pušo. Visi lane tiek šavot iekšā un pilna kontrole pār karti ir Beastorm komandai. Trandals nedaudz par tālu. Ir viņam teleports, var viņš aizbēgt prom. To viņš arī dara, viņš teleportēs sev Nexus torni, nepaspēja nostanot pretnieku komanda, tiek viņš prom, bet tas ir iztērēts teleports, jebkurā gadījumā. Pēc 40 sekundēm būs pūķis, Beastorm komanda ir tikai viens pūķis, ja nemaldos. Jā, viņiem ir tikai viens pūķis. Drīzumā jau šai spēlē vajadzētu arī beigties. Kā mēs redzam, Beastorm komanda iet to drošo ceļu. Viņi mēģinās izpušot šobrīd apakšējo torni. Inhib torni, kamēr Super Minion pušo augšējo. Un
Mēģinās varbūt izspiest kādu impaitu. Iebeid to pretnieku sev virsū, bet vai tas tiešām nāks viņiem par labu? Vēl joprojām dragūns no backline ar sastakot runco... ar sastakot Rageblade. Tā ir ļoti daudz damage un... Neizstoties to, ka viņiem ir 9000 gold līdz viņi tik un tā zaudē cīņu. Un ir spiesti atkāpties, kas varētu... Pateicoties šim teamfightam, patiesībā Team Exanimo varētu... Viņi noteikti paņems pūķi. Nē, viņi neņems pūķi. Viņi varētu paņemt pūķi un iespējams pat arī baronu. Ir palicis Azirs un Lūšens. Lūšens jau ir bāzē. Pastīsimies, ko darīs Azirs. Viņš mēģinās nopšot šo torni līdz galam. Vai viņš tiks prom? Nav mana dragūnam, bet... tik un tā. Tie galā. Šajā turnīrā, tā kā ir 6 komandas, tāpat kā arī 8 komandu turnīrā, struktūra nav mainījusies. Visi 6 komandas spēlē vienā grupā. No grupas tiks ārā 4 komandas un spēlēs play-off. Uzsanā, ka katra komanda novada 5 spēles šajā grupā. 7 spēļu vietā, kā ir parasti. Mēģina Team Exanimo ņemt baronu, kamēr pretnieku komanda jau ir atzimus. Vienīgais trūkstošais spēlētājs ir Azirs, bet Graves ar Lucian dara visu nepieciešamo damage un iespējams arī šobrīd pretnieku komanda spēs pabeigt šo spēli. Devtimer ir pāri 40 sekundēm. Nistās, ka viņiem izdosies. Nu, noriskai Team Exanimo nebija viņam īsti cits izvēles, kā tikt atpakaļ šajā spēlē īsti. Nedomāju, ka viņi varētu vienkārši stolot šo spēli, aizsargāt savu bāzi, kamēr komanda, kurai 10 tūkstoši kontrolēs kartu, viņi varēja darīt absolūti jebko, ko viņi vēlējās. Tāpēc nācās noriskēt. Nu, noķēra viņus Beastorm un GG 1-0.